Rīgas apgabaltiesa pēc prokuratūras iesniegtā protesta šodien atsāka apelācijas instancē izskatītā dēvēto otro digitālās televīzijas krimināllietu. Tajā apsūdzēti vairāki bijušie politiķi, viņu vidū ekspremjers Andris Šķēle un pašreiz Saeimā ievēlētais Ainārs Šlesers, kā arī zināmi bijušie uzņēmēji. Atgādināšu, ka ekonomisko lietu tiesa attaisnoja visus krimināllietā apsūdzētos. Turpina Vita Anstrate. Apsūdzības otrajā digitālās televīzijas lietā saistīts ar digitālās televīzijas ieviešanu Latvijā pirms vairāk nekā 10 gadiem. Prokuratūra uzskata, ka satiksmes ministrija Aināra Šlesera vadībā panākusi, ka projektam tolaik mākslīgi caur konkursu piesaistīts uzņēmums Hannu Digital. Bet no ciparu televīzijas ieviešanas izgrūsts Latvijas radio un televīzijas centrs, tā vietā izmantojot Hannu Digital iekārtas. Projekts ticis sadārdzināts. Prokurors aizvien lūdz apsūdzētajiem piemērot tādu sodu, kāds tika pieprasīts pirmās tiesu instances debatēs. Ekonomisko lietu tiesa, iedziļinoties šajā konkrētajā lietas būtībā, ir attaisnojusi gan mani, gan arī visus pārējos. Pašreizējais Saeimas deputāts apsūdzētājs Ainārs Šlesers izvirzītajām apsūdzībām nepiekrīt un norāda, ka viņš vairs nesot bijis satiksmes ministra amatā laikā, kad tikuši slēgti konkrētie līgumi. Patreiz notiek tiesvedība par 14 gadus seniem notikumiem. Tas ir laiks, kad mani jaunākie bērni vēl nebija piedzimuši. Un saprotiet arī šodien, tad, kad tiesnesis uzdeva jautājumu, vai ir kaut kas jauns sakāms, vai gadījumā ir kādi jautājumi, es arī godīgi teicu, ka ziniet, nav iespējams atcerēties kaut ko jaunu, tas, kas ir noticis pirms 14 gadiem. Šajā lietā apsūdzības celtas arī bijušajam Latelekom, kas tagad pazīstams kā TET priekšsēdētājam Jurim Gulbim un toreizējiem uzņēmuma darbiniekiem, kādreizējiem Latvijas valsts radio un televīzijas centra priekšsēdim, tā laika satiksmes ministrijas valsts sekretāram, bijušajam SIA Hannu Digital valdes loceklim par krāpšanu lielā apmērā. Savukārt bijušo premjerministru Andri Šķēli tur aizdomās par krāpšanu un naudas atmazgāšanu. Es esmu atbildies, ka līdz tiesas procesa beigām es nekādas komentārs nesniegu. Kādēļ tā? Atvainojiet, tas ir mana attieksme pret šo lietu. Prokurors uzsver, ka lietā ir vairāki pierādījumi, kas pirmās instances tiesā nesot ņemti vērā. Pirmās instances tiesā nosacīt pirmo etapu, jeb ministra kabineta noteikumu izmainīšanu tā, lai varētu šajā cipara televīzijas projektā iekļaut šo te Hannu Digital uzņēmumu. Šo daļu vispār tiesnesis atteicies vērtēt pirmās instances tiesnesis līdz ar to. Manā ieskatā šajā instancē apelācijas tiesai to tomēr nāksies darīt. Pat labam tiesas sēžu grafiks izveidots līdz maija beigām un tiesas sastāvu priekšsēdis neizslēdz, ka maijā lietas iztiesāšana arī varētu pabeigt. Es nevērtēšu prokurora teikto protestā, bet es teikšu tā, atkāpes no līdzinējās prakses ir, pierādījumi ir vērtēti tādā veidā, kas liek uzdot jautājumus par to, vai tā tiešām drīkst darīt, un vai tas atbilst krimināla procesa likumam. Nākamā tiesas sēde plānota 5. aprīlī. Vita Onstrate, Olavs Perševics, Latvijas televīzija.